Re! Viss ēters ir te! Igadējā Latvijas muzeja biedrības gada balvai šogad tika izskatīti 32 pieteikumi. Finālam nomināti 12 projektu un ekspozīcijas. Divās nominācijās Imanta Ziedoņa muzejs, tikpat Latvijas Nacionālais mākslas muzejs. Tāpat nominēti Nacionālais vēstures muzejs, rakstniecības un mūzikas muzejs, Strādiņu universitātes anatomijas muzejs, Talsu novada un Ventspils muzeji, kā arī Alūksnes turisma informācijas centrs, Durbespils vēsturiskais interjers un pētniecības centrs Latviešu pasaulē. Muzeja pieteikumi tika vērtēti pēc 5 kritērijiem. Gan pieejamība un lietojamība, gan sociālā loma ir padomās par to, ko projekts dod sociālajai lomai, gan aktualitāte un gan visbeidzot originalitāte. Žūrijas prāt visvairāk šiem kritērijiem atbilda Latvijas Nacionālās mākslas muzeja tiešsaistes izglītības programmas skolēniem no Zīmes. Tas stāsta par mākslas un kultūras norisēm, kā arī muzeja profesionālo darbību, kas jauniešos varētu radīt interesi apmeklēt muzejus un iespējams arī tajos strādāt. Es ar tīru sirdsapziņu varu saņemt šo balvu. Šis projekts, manuprāt, savā tādā realizācijā ir gan projektu vadības ziņā, gan arī satura ziņā ir ļoti, ļoti inovatīvs un kaut kas apkopo, varbūt iepriekš veidotas prakses, kaut kur redzētas prakses, bet savā tādā kopumā ir absolūti unikāls. Tas, ko mēs kā biedrība gada balvā dodam, ir šis prestižs, tātad prestižs sabiedrībā, jo ja sabiedrība vairāk uzzina par muzeja radīto projektu, tas nozīmē, ka muzejam pēc tam arī nāks nauda. Un tas ir tas viens no lielākajiem iegūmiem un ieguldījumiem, ko mēs varam pasniegt muzejam uzvarētājiem. Balva tika pasniegta iepriekšējā laureāta Jēkabpils vēstures muzeja telpās. Tāpat tika sveikti izstādes paštrokšņu veidotāji, kas saņēma balvu kategorijā pamanīts. Bet balvu par mūža ieguldījumu nozares attīstībā saņēma muzeja speciālists, literatūras zinātnieks Jānis Garjāns. Jānis Lācis, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.